Bezmaksas zobārstniecības pakalpojumu pieejamība bērniem joprojām ir problēma. Meklējot risinājumu, Madonas novada pašvaldība pērn vēra durvis pašfinansētam kabinetam, taču tas nav devis cerēto rezultātu, jo trūkst speciālistu. Vairāk Vidzemes televīzija. Jau otro gadu Madonā darbojas pašvaldības izveidots un finansēts zobārstniecības kabinets, sniedzot bezmaksas pakalpojumus novada bērniem un jauniešiem līdz 18 gadu vecumam. Kabinetā uzstādīta mūsdienīga aparatūra un certificēta rentgena iekārta, taču trūkst speciālistu, kas spētu nodrošināt pilnu darba dienu, līdz ar to veidojas garas rindas. Vispār jau grūti. Ja Rīgā līdz 3 dienas rinda ir bērniem, tad pie mums kaut kur 3 mēneši. Protams, pēc šī kabineta pieprasījums ir liels, bet mēs laicīgi pieteicāmies un arī pēc iepriekšējās pieredzes, ko mums ir bijis, tad šeit bija ļoti labi. Rindas ir ārkārtīgi garas, uz doto brīdi pieraksts līdz gada beigām ir pilns. Jaunu pierakstu mēs uz nākošo gadu sāksim veidot decembra sākumā. Kabinetam nav pilna noslodze, varētu piesaistīt vēl kādu ārstu, bet darbs nav tas vienkāršākais, jo tas ir tikai ar bērniem. Bērni ir dažādi, bet tas, ja ir tā apņemšanās un spēja komunicēt, tad tas arī nav ļoti sarežģīti. Telpas ir iekārtotas mūsdienīgas un gaišas, bez aprīkotā kabineta pašvaldība uzņēmusies finansēt arī zobārstes atalgojumu un materiālu iegādi, taču speciālistu joprojām neizdodas piesaistīt. Manā gadījumā tas bija pašvaldības neatlaidība, ka viņi ļoti diezgan pat uzstājīgi vairāk kārt zvanīja un tomēr lūdza. Un otra lieta bija tas, kad es zināju, ka es tā pavisam Rīgā palikt negribu, ka es gribu arī tā kā reģionā strādāt. Un man kā jaunam speciālistam, man nav tās rocības atvērt savu privātu praksi, un tāpēc tā bija tāda laba iespēja nākt šeit un strādāt. Un tad varbūt tas arī ir tas, ka var uzrunāt tos jaunos speciālistus, kas ir varbūt tikko beiguši vai iespējams vēl tikai mācās, jo arī viņiem ir jāiet vasaras prakses, varbūt var piedāvāt viņiem nākt to darīt šeit. Jāpiebilst, ka kabineta izveide prasījusi nemazums pūļu un līdzekļu, taču kā uzsver pašvaldībā, nekas nav svarīgāks par iedzīvotāju labklājību un veselību. Līdz ar to arī turpmāk tiks meklēt risinājumi, lai piesaistītu speciālistus un nodrošinātu kabineta darbību uz pilnu slodzi. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.